Spēlēs pret Austriju. Arī te uzvarām svarīgs iemeties uzbrukuma zonā, bet te trajektorijas maiņa pretinieku vārtiem. Arī pēstīja vārtiem secēm. Viss vēl turpinās tagad pie laukuma. Amals Rullers ātrs caur zilo līniju. Tumanovs Komuls šobrīd uz zilās līnijas Latvijai. Komuls tagad pie rības klāt tiek. Komuls uz vārtiem. Arī Pacičanis viesmēnies otrs mēģinājums. Un arī pirvārtos Latvijas izlase izlīdzina rezultātu. Martins Laviņš. Lieliski spēlē Latvijas izlases uzbrukuma zonā. Tāds ripas viņi visu laiku izcīna. Neitrālajām ripām tiek klāt un metieni no distances. Un arī šeit vārtu priekšā izcīnīts divcīņas un viens mēģinājums, otrs mēģinājums. Un tad jau Laviņš no vārtu priekš. Bet priecē tas, cik aktīvi spēlē Latvijas izlases uzbrukuma zonā pēc tam, kad jau tiek pazaudēta ripas kontrola. Un te mēs redzam Laviņš vienreiz. Tumanovs pieslēdzies uzbrukumam tur vārtu priekšā un vēlreiz ripa atlec līdz Martinam Laviņam un no ļoti tuvas distances jau praktiski puštukšos vārtos ieraida ripu vārtos. Un skatāmies vēlreiz no šī skatu punkta, no šī leņķa un gūst pirmos vārtus Latvijas izlases šajā spēlē. 1-1. Rezultāts uz tablo, kad jāspēlē vēl 8 minūtes un 32 sekundes.